Anukola vakar, dārgie sportsēs komskatītāji, dārgie hokeja draugi, esiet sveicināti kārtējā Optimate Hokeja līgas atregulārās sezonas spēlēs starp hokeja klubu Olimp, kas šokar samā laukumā uzņems hokeja klubu Zemgale. Patriks Ozols. Pašlaik, jā, iztrūkstot vairākiem komandas vadošiem spēlētājiem, tieši Patriku Ozolu. Un tikmēr vārti! Nu, gluži kā no nekurienes Werners Fritzbergs pārbauda Rudolfa Gusta Lazdiņa modrību. Un šoreiz ripa ieldo vārtos. 2 minūtes 51 sekunda spēlēta tāls. Vieglas uzmetiens Wernera Fritzberga izpildījumā. Šādos no laukuma stūri, abi spēlētāji palika uz ledus. Un sekmīgi ieja zonā, metiens pa Cimermaņu vārtiem. Visockas tikmēr ievada ripu dzīvi pretnieku zonā, kur pirmais pie ripas Balakuns. Taču jelgavnieki noslēdz zonu Brandt metiens un ripa pie Rudolfa Gusta Lazdiņa. Krītais vārtiem Aleksejs Širokovs. Aktīvs par viņu Iļa Grekovs, nu, es domāju, pārlieku priecīgs Širokovs nebija par šo. Tikmēr pārtvarta piespēle, Kristapsīts izcila piespēle uz vārtu priekš Širokovam un glābi vārtus Rihards Cimermanis. Un trīs spēlētāji aizgāja pieskatīt vienu Olimpu uzbrucēju, atstājot aiz savus muguras zonas vidū nepieskatītu Kirilu Galohu. Galoha pārtver piespēli, jā, nu daudz pārtvertas piespēles. Abām komandām tagad labu saspēli. Jarovinska metiens un virs vārtiem. Pietur ripu pretnieku zonā, tiesa arī to pietiekam ātri zaudē. Tagad atgūt ripu izspēles zonas vidu, metiens ripa ir piespiesta. Un asuma vārtu priekšā, nu jā, daudz nebija jāgaida. Nu, uz priekš dodas sprukta virknējums. Pats sprukts, atspēl Puicam, Puicam šā viens uz lasa līnijas, labi bloķē Cimermaņa redzamība, atkārtots metiens Bajarūna izpildījumā. Un, ja nu kādam no šiem spēlētājiem ir liela vēlma, tad skaidrs, ka sešās spēlēs šis pārsvars ir sadalījums, tikai var bīstama kļūda. Izlaid savu kājsargiem ripu Cimermans, nu tiesnēs uzreiz parāda, ka vārtu nav, apelē pie viņu uzreiz Miķels Rēdliks. Jā, nu, Miķels Rēdlis no aizvārts uzmet par Cimermaņu vārtiem. Tagad tieši rāda, kur nonāca ripa. Nu jau vairākas epizodes pēc kārtas. Nav tā sekmīgākā ieeja uzbrukuma zonā. Tagad gan labi iespēja Sands Grimbergs metiem pozīcijā atlec tālu ripu zonas vidū. Nu, par laimi Rihardam Cimermanim. Visai Zemgales komandai tur nevien nav. Tagad Iļa Grekovs un ripa vārtos! Rikošets vārtu priekšā no Olimpas spēlētāja ielec ripa Lazdiņas sargātajos vārtos pēc Iļas Grekova. Izdarītā metiena rezultāts kļūst 2:08 minūtes 22 sekundes spēlētas mača otrajā periodā. Un šobrīd glābi izspēles vārtu priekš Denis Vilmārs netrāpīja par ripu. Jā, nu, trešā runa. Tagad vēlreiz Ģeģers ar ripu metiens. Ripu vārtu priekšā. Nu, ar mazāku deku. Tagad nedaudz vairāk laika komandai būtu, lai varētu arī otrus atgūt. Tagad apsīšu metiens, uztriec vārtsvargu Sands Grimbergs. Nu, un tagad iespēja Laurim Bajarūnam pretsbrukumā viens uz vārtiem. Un Rihards Cimermanis tiek galā ar Laura Bajarūna izgājienu. Ezīts piespēles spruktam. Labs pagaidām skats, kas vairākums Olimpvienības izpildījumā gana daudz metiem par Cimermaņu vārtiem. Tagad met Širokovs, ripa nav piespiest vārtu priekšā. Agresīvi metas ciņā Emils Ezīts un skairas. Nu, divi Zemgales hokejisti metas nogāst Ezīti pie ledus. Piespēle Galoham, Galoha. Viltīgi spēlē, piespēlē Jerfejumu uzmetiens uz vārtiem. Ripa nav piespiesta. Tagad Galoha iegūst ripu, vēlreiz atgriež uz silo līniju. Bergmans ar ripu. Labs, ātrs atkal otrās maiņas uzbrukums Olimpu vienībai. Bergmans pats izslidos vārtu priekš, Galohas atkārtots metiens un tagad piespiež ripu. Un nu, Galoha atkal pēc svilpus dodas uzgrūžu kaķim, protams, kaķis dodas pretī. Lazdiņš jau kādu brīdi skatās treneru virzienā, cenšas pievērst savu uzmanību, taču nu, treneri pagaidām nedomā, taču tik man izdodas vienus vārtus atgūt. Atgūta Olimpa vienībai. Un kurš gana cits. Miķels Rēdliks minūti 18 sekundes pirms pamatlaika beigām panāk 1-2 un pārauj sauso sēriju Rihārda Cimermaņa izpildījumā. Pēc iespējas ātrāk jānogādā ripa Olimpam uz vārtu priekšu pēdējās sekundes. Asmetiens ripa atvair Cimermanis, Galoha 2 sekundes. Nu jāmet Jerfejevam.
metiens un līdz ar svilpi, taču svin uzvaru hokeja klubs Zemgale ar 2-1 pārspēju. Arī 5. savstarpējā spēlē viņi Olimpa vienību un turpina savu uzvaru sēriju.